Re, viss ēters ir te! Viena no tēmām, ko kolēģi pārunāja ar Andris Sprūdu, jā, patiešām nemaz netik tālu, un šim saimas sasaukumam jau būs jāizvēlas nākamais Latvijas valsts prezidents. Vai ir iespēja, ka tas būs Egils Levits jūs ieskatā? Man jau gribētos, jo es domāju, ka mēs neesam arī tik bagāta valsts, gan finansiāli, lai atļautos visu laiku katru vienu termiņu mainīt prezidents, lai viņš nostrādā divus termiņus. Un es domāju, ka tādas kvalitātes prezidentu arī nemētājas apkārt, jo var pandēmija bija sliktākais brīdis. Egilam Levitam kā sev pierādīt, bet šobrīd Ukrainas kara laikā un kārtojot Latvijas starptautiskās attiecības, es domāju, viņš sev pierāda, ka viens spīdošs, starptautiski spēcīgs, stabils un arī juridiski bruņots prezidents, kurš var veikt arī, ko es jau pašā sākumā teicu, kad viņu izvirzīja kā prezidentu, ka viņš var veikt to īsto funkciju savas profesionālitātes dēļ, kas ir paredzētas Satversmē. Tas būtu tāds kā ombudsmens, Saeimas tiesības sargs, kurš tomēr pārskata un saprot to likumdošanas laukumu. Viens no pārmetumiem, kas viņam ir bijis, tā dienas kārtība, varbūt iedzīvotājiem reizēm ir likusies pārāk attāli no tā, kas sabiedrībā tajā brīdī ir svarīgs atliekums, kā jūs redzat? Pirmais jautājums par to, kādas būs vēlēšanas nākošajā vasarā, ļoti pārāk runāt. Vēl jāredz, kā sastādīsies valdība, kā valdība strādās, kādiem panākumiem, kā valdība sastrādāsies ar valsts prezidentu. Un, šī šodienas ļoti kritiskā runa, manuprāt, bija prezidenta vēstījums. Kāds, man grūti pateikt, viņai bija nodoms, bet, redziet, es domāju, ka nav svarīgi tur taupīt vai netaupīt. Ir svarīgi, kad ir īstais cilvēks īstajā laikā. Un tā līdz šim vienmēr ir bijis. Un mēs varam tur labāk vērtēt, netik labi vērtēt, bet fakts tāds, ka ļoti svarīgi ir, lai cilvēki jūt prezidentu. Tāpēc es varbūt šo kritisko runu būtu gribējis dzirdēt pirms gada vai pirms diviem gadiem, kad reāli bija kritiskas situācijas, nevis šajā brīdī, kad faktiski sākās jauna Saeima ar pilnīgi jaunu sastāvu. Piemēram, ļoti ievērojami atvēlināts sastāvu. Tātad es domāju, ka šis kritiskums bija drusku novēlots. Varbūt tāds īpašs sapurinājums tam jaunajam sastāvam, bet katrā ziņā ļoti skaidrs uzdevums no prezidenta tika dot šajā gadījumā noķert un apsteigt ekonomiskā izaugsmē mūsu Baltijas kaimiņus. Vai jūs redzat potenciālu šim saimas sasaukumam to izdarīt? Kāpēc nē? Tas ir pilnīgi iespējams un, man liekas, tāds pozitīvs tendences jau tomēr pēdējā laikā iezīmējās politikā. Un varbūt arī ne tikai tas, jo arī Levitam ir ļoti izteikti tāda pozitīva lieta, kas ir iegriezusies reizē ar notikumiem Ukrainā, ar karu Ukrainā, ka tāda latvietības mūsu valodas un valsts identitātes, nācijas identitātes nostiprināšanās, kas ir pāraugusi jau tādā principa līmenī. Jā, arī pārvēl citu prezidentu. Tad būtu svarīgi, ka tas viss turpinātos. Un turpinātos arī tas, ar ko jūs sākāt šo jautājumu, ka viņa tā vēlme radīt deputātos un arī mūsu visos tādu sāncensības garu. Kāpēc tam mēs nevaram? Mēs esam viena no Baltijas tādām potenciāli labākā stāvēkla esošām valstīm. Ja par sāncensības garu tur izskatās, ka arī koalīcijas iekšienē tas sāncensības gars varētu būt, kā jūs vispār prognozējat to iekšējo dinamiku, skatoties to trīs partiju sastāvu? Teiksim tā, mums ir samērā skaidrs, kas ir jaunā vienotība, ja viņi ir jau pieredzējis politiskais spēks ar savu tēlu, ar saviem cilvēkiem, redzamiem cilvēkiem. Un mums ir, zinām, priekšnojauta, kā viņi rīkosies. Tad, protams, Nacionālā apvienība ir arī ar savu tēlu, ar saviem principiem, kur cilvēki viņus atpazīst. Un tad grūtākais tam arī ir šis apvienotais saraksts, kur mums ir grūti iedomāties, kāds būs šī apvienotais saraksts tēls. Jo šobrīd tas asociējās tikai ar viena Pilēna kunga, sakarīgu vīziju, spēju paskaidrot cilvēkiem, spēju drusku savādāk pastīties uz lietiem, bet ir vajadzīga visa šī komanda. Un tādā kaut kā šīs trīs lietas stājās kopā. Jo es visvairāk uzticos tomēr arī vēl par Nacionālo apvienību, jo šī ierastā 10%
kvota, kas viņiem ir, un tas ir viņa vēlētājs, bieži vien nestimulē uz sacensību. Ja? Tās drīzāk stimulē uz to, ka mēs šeit esam un būsim vienmēr. Un tāpēc es būtu jāpaskatās arī, kā saka, pie kā tas novada. Nu, tas tāda pašapmiera, jā, jā pašapmiera. Svarīgi ir, ka kādas kvalitātes cilvēkus partijas izvirz. Ļoti, ja runā par to jauno ministriju, tad ir viss svarīgāk. Nu, jau svarīgi, ka tā ir slikta vai laba lieta. Svarīgi ir, kāds cilvēks to vadīs. Nav svarīgi, no kuras partijas, bet ir svarīgi, cik viņš ir kompetents. Bet vajag tā ministrija? Reizē jā un nē. Es teiktu, ja viņi ir efektīvi, tad ja viņi vada cilvēkus, kas ir kompetents un spējīgs aizraut un virzīt ātrāk lietas uz priekšu, tad ir labi, bet ja tur ir viens vienkārši tāpēc, ka viņiem pienākās šis politiskais amats vai viņa partija pienākās, tad tas ir solis atpakaļ. Nu. Cits Zetler kungs minēja, mēs zinām arī, kas ir jaunā vienotība, bet šajā pēcvēlēšana periodā valdības veidošanas laikā no Kariņa kunga ir nākuši tādi nu, visai spēcīgi vēstījumi, noteikti tā tonī pausti, un arī tas vēstījums ir bijis tāds, nu tad koalīcijas partneri to, ko jūs gribējāt, to jūs arī dabūsiet izlēmīgu premjeru. Vai jūs redzat, ka tagad, kad jaunajā vienotībai tas mandātu skaits ir daudzkāršojies, ka arī tas vadības stils un darba stils tomēr atšķirsies no tā, ko mēs redzējām pēdējos 4 gadus. Tā vajadzētu būt, un ir jau ārkārtīgi svarīgi, ja runā par to sāncensību, ka tā sāncensība tomēr būtu tāda valdības kopēja vēlme, nu, sacensties par to, lai gan tā ekonomika attīstās, gan ir sociālā drošība, gan aizsardzība, ka mēs sajūstu tajā valdībā, nu, tā, kā tagad bieži saka, komandas garu. Ka tomēr nebūtu tā, ka mēģinātu vienas partijas ministrs kaut kādā veidā vainot otru. Man liekas, ka Kučīnska valdībā, jā, tas bija ministrs Raimonds Bergmans vienreiz man teica, man bija cita kāds tikšanās vienā sarīkojumā ar viņu, viņš teica, nu jā, man ir laba sajūta, ka visi ministri no dažādām partijām strādā vienoti, ka nav tās skaudības vai nenovīdības vienam pret otru. Vai tā bija vai nē, es nezinu, bet ir svarīgi, lai šajā valdībā tas tā notiktu. Un īstenībā jau gan es, gan sabiedrība gaida to, ka nevis katrs velk uz savu pusi un vēl pilnīgi redzamā veidā vēl nodemonstrē, ka es jau neesmu vainīgs, vainīgi ir tā otra partija, kas neļauj mums realizēt kaut kādu savu programmu, bet nu, viņi justos kā tāds viens vesels, kurš nu, pārstāv Latviju, kas ir Latvijas valdība. Tomēr neizbēgam, katra partija jau droši vien arī uzreiz pēc šīm vēlēšanām sāk domāt arī par nākamajām, to starp tajā brīdī, kad tiek dalītas izvēles, un mēs dzirdam šīs kategorijas, ir grūtās, ir spēka ministrijas, ir resursu ministrijas, tas viss tur ir, nu tā ir politika. Nu, dalīt tās ministrijas, protams, ir jauki, ja viņas tiešām ir atšķirīgas, ja, un ministrija, piemēram, tāds tēls, ja. Sabiedrība ir ļoti atšķirīgs, ja nevar salīdzināt aizsardzības ministriju ar veselības ministriju. Ja, tagad, tā tas arī ir, bet kas man pietrūkst šobrīd, ja, un es ceru, ka to jaunā valdība darīs. Ja, ne tikai, kur mēs atpaliekam stāstīt no Igaunijas, bet no Lietuvas, bet kur mēs esam priekšā Lietuvai un Igaunijai. Ja. Jo, redziet, vienmēr visu laiku teikt, ka mēs esam tādi nabadziņi, mēs neko nevaram, visur atpaliekam pēdējās vietās Eiropā, tad pirmais, ko mēs iedomājamies, tad mums ir slikta valdība, ja tā ir. Un mēs sākam ar to, ka tu valdību, mēs sākam lamāt par to, ka mēs esam. Tomēr ir jābūt šim līdzsvaram, ja, tam stimulam, ja, ka mēs ar kaut kur esam labākie. Ja, un līdz ar to ir daudz lielāka motivācija cilvēkiem. Un es starp citu par to, ko jūs sakat, uzreiz domājam, ka mums ir slikta valdība. Šodien prezidents, jūs jau minētajā uzrunā deputātiem, teica tos iepriekšējos 2/3 nepārvēlēju un jūsu priekštečs 2/3 nepārvēlēju un jūs gatavojaties arī jūs visticamāk 2/3 nepārvēlēs un to vajag paturēt prātā. Ir potenciāls tomēr nepiepildīties šim prezidenta. Nu, viņš ļoti pareizi viņus brīdināja, jo tas tomēr liek cilvēkiem saspringt un censties. Un cenšanās tomēr ir svarīgi kaut ko izdarīt, nevis aizmigt, tad, kad viņus ievēl iekšā. Un man arī liekas, ka ļoti svarīgi šajā brīdī ir tomēr nenodarboties ar pašsaustīšanos. Jo es arī sadzīvē, kad dzirdu daži cilvēki, kas kliedz, šitā valdība, šitais parlaments, bet jūs taču esat viņus ievēlējuši un vajadzētu kaut kādā veidā tomēr piespiest, lai valdība ir laba un priecāties arī par to, ko sasniedz Latvijas cilvēki, jo nu, nav tā, ka mēs visur velkamies. Mums ir ļoti daudz arī nozares sevišķai tī jomā, kuras ir pasaules avangardā, varētu šobrīd teikt. Mēs varam lepoties ar savu armiju, man ir bijis saskara veidot vienu filmu, kas ir ļoti augstā līmenī un pat NATO līmenī tiek augsts novērtēta. Un visu to vajag likt kā tādu piemēru, nevis parādīt kaut ko, kur mēs grimstam un tad grimsim tālāk. Ir gan valdībai, gan arī
šiem pašiem deputātiem viņiem jāmēģina tomēr gan atrast kopsaucējumus pašiem strādājot, nu tie, kas ir par Latvijas valsti, kas neperina kaut kāds kluss cits plānus pret mums. Un gan arī, nu, mēģināt pacelt to noskaņojumu pašlepnumu nācijā, jo priekšstāvja misija ir būtībā pašlepnumu celšana nācijā. Tā tas ir bijis jau no mūsu pirmās Saeimas 1922. Gadā, kad tā pirms 100 gadiem sanāca. Tas, kas bija daudzās programmās vienota politiskā nācija, redzot Saeimas sastāvu, redzot, kas notika kaut vai šajā nedēļas nogalē arī Daugavpilī, vai jūs redzat, ka mēs būsim ceļā vismaz uz to? Mēs visu laiku esam ceļā uz vienotu politisko nāciju. Vai arī apakaļ varbūt? Ne, apakaļ nav nebijis neviens solis, ja mēs esam godīgi pret sevi. Ja? Tas, ka mums gribas vēl labāk, un kad dažkārt virsroku ņem tas, ka mums visiem jābūt vienotiem, es saku, mēs nebūsim vienoti, tad ir Ziemeļkorejas variants, ja? Tad tā nevajag. Ja? Bet fakts tad, kad mēs pamatprincipos par Latvijas valsts nākotni esam vienoti, tad tā jau ir... laba zīme, ka mums šī vienotā politiskā nācija ir. Un arī šis karš liks daudziem cilvēkiem pārdomāt vērtības, pārdomāt viņu vietu Latvijā, pārdomāt savas ģimenes vēsturi. Ļoti daudz lietas, kas ir emocionāls un slēptas, varbūt ikdienā neparādās ne medijos, nekur citur, bet kas paliek katrā ģimenē. Nācija top, un viņi nekad nebūs gatavi. Vienmēr būs vēl kur tiekties, ja, lai būtu tas, ka mēs jūtam. Tieši sajūtu līmenī, kad mēs esam ne tikai brīvi, jo tā ir sajūta brīvība, ne tikai neatkarība, jo tā gan ir realitāte, bet arī sajūta, bet arī to, ka mēs esam vienoti. Un īstenībā, kad mēs esam viena no modernākajām sabiedrībām pasaulē, ko es visu laiku cenšos atkārtot, jo tie daudzie konflikti, kas rodās te pat Rietumu Eiropā, bieži vien ir tāpēc, ka sabiedrība ir vienkārši tā, nu, atmetusi šai domu, ja, kad jābūt politiskai nācijai. Viņi uzskata to paši par sevi. Ka nav, tas nekas. Galvenais, ka šeit ir vadošā elita un grupas, kas viņu atbalsta, tie pārie kaut kā. Nu, tas nav viegls ceļš, bet ir vajadzīga pacietība. Nevienu nevajag steidzināt, jo tas ir emocionāls lietas, tas ir sajūtu lietas, ja, un viņām jānotiek pārmaiņām cilvēkos pašos. Un kamēr mēs šeit runājam, mums aiz muguras deputāti atgriežas no balsošanas par nākamo Saeimas priekšsēdētāju Smiltēnu vai Rosļikov, kaut kādā ziņā ironiski šīs sarunas kontekstā. Nu jā, mums jau ir pieredze 90. Gadā, kad mēs atjaunojām valsti. Nu tad, es domāju, faktiski svarīgi šodien pateikt to, ka šiem deputātiem ir viegli, jo viņiem ir dots viss, vara mainās Latvijā, viss notiek tā kā vajag, bet paradoksālā kārtā tieši 90. Gada 3. Maijā, kad vēlēja amatpersonas, arī toreizējām augstākās padomas priekšsēdim, ko bija Tautas fronta vienojusies virzīt, kā alternatīvu sev izvirzīja tāds deputāts Aļekseievs, interfrontas pārstāvis, absolūta balamute un demagogs, komunists. Ja? Un, nu, protams, ka viņš nedabūja nekādu balsu atbalstu. Par viņu nenobalsoja, bet nu, viņš sacēltoties ārkārtīgi lielu troksni. Bet nu, tā ir demokrātija, Rosļikov kungs var pamēģināt, un katrā ziņā tā būs tā iespēja, ka mēs izdzirdēsim, kas viņš tāds ir. Jo diezgan dīvaini, ka vēlētāji balso, manuprāt, pilnīgi par cilvēkiem, ko viņi nepazīst šajā jaunajā partijā. Jā, nu, viena līdera partijas nav nekas neierasts mūsu pēdējā laika politiskajā pieredzē. Mēs tikai redzam, ka arī tie iznākumi ir dažādi, var gadīties arī īpaši neveiksmīgi, bet par cilvēka resursu. Protams, ka visas ministrijas vienā ir spēcīgāk, otrā varbūt vājāk ierēdniecība, un mēs varbūt to vārdu sistēmu reizēm mēdzam teikt ar tādu negatīvu pieskaņu, bet redzot, kas reizēm nonāk ministrijas vadībā, varbūt labi, ka tur tā sistēma vismaz apakšā ir. Šajā Saeimas sasaukumā, šajā potenciālajā valdībā arī no tā, kas ir izskanējis, vai jūs dzirdat spēcīgus līderus ministrus? Viņiem ir jārodās, jo šobrīd mēs esam iegājuši tādā interesantā fāzē. Ja pirms gadiem 15 politiķi sāka mamazām zaudēt savu ietekmi ministrijās, tad ministrs faktiski bija, bet lielākā ietekme bija tieši valsts sekretāriem un birokrātiskām aparātām, ierēdņiem. Un tad mēs runājām par ierēdņu varu, un tad bija tas periods, ka ļoti daudz valsts sekretāri tika deleģēti pa ministriem, ja nebija kur ņemt tos politiķus. Ja? Šobrīd ir vēl sarežģītāk.
mums ir politiskie līderi, kā piemēram ministrs, kurš neko nezin, nu viņam jau kompetence, ko dara viņa valsts sekretārs, un tas ir vairākas ministrijas, ne tikai viena, ja. Savukārt valsts sekretārs bieži vien vai, teiksim, arī kāds cits iestādes vadītājs saka, es jau neko nevaru, kamēr juristi nav nolēmuši. Un tam mums parādās visbīstamākā tendence, kas vispār varētu traucēt Latvijas attīstībai, ka šobrīd vara vairs nav pat ne politiķiem, ne birokrātiem, bet tā ir birokrātijas ierēdniecībai, ja, kura bremzē visus procesus un pat, ja politiķis novienojās. Stundas laikā pie galda pa kādu lietu, pēc tam vēl 6 mēnešus juristi slīpē šo vienošanos. Ja? Un es domāju, tā ir ļoti negatīva tendence, jo tā palēnina visus procesus. Ja? Un bieži vien daudz procesu nenotiek, tā ieraugot šo sarežģīto mehānismu. Vienkārši cilvēki nedara neko. Un tie arī bija pārmetumi iepriekšējās valdības darbam par pārāk ilgu šādu diskutēšanu dažādos gaiteņos bez tā gala lēmuma, vai mēs varam sagaidīt tādu izlēmīgāku. Vadību šajā sasaukumā? Nu jā, tas jau ir retorisks jautājums, bet tas būtu tas, ko vajadzētu censties gan Saeimas vadībai, varbūt arī Saeimas līmenī ir daudz, kas tomēr uzlabojams darbā, un, protams, arī ministrija līmenī, ka tur tomēr vajag kaut kādā veidā papurināt. Jo tās ministrijas jau man pašam bijis pieredze, nu, kā sabiedriskam darbiniekam vai arī virzot kaut kāds projekts, ka tu aizei, un politiskā līmenī, kā tu jūti atbalstu viss vajadzīgs, Latvijai tas ir vajadzīgs. Un tajā brīdī, kad sāks izpildi, nekas nenotiek, jo nu, tam ierēdnim pat ļoti augstā līmenī, viņam izdevīja, ka nedrīkst neko, jo viņš ir apmierināts, viņš savu algu saņem. Un kā tur mainīts, nezinu, vai mainīt arī algu sistēmu, te varēja runāt par to algu paaugstināšanu ierēģiem, kas noteikti bija vajadzīga, bet kaut kāda purināšana. Un droši vien, ka ik brīdi, droši vien pēc katrām vēlēšanām, nu nevar tā, ka tas viss var palikt nemainīgi, ka ir jāmaina arī kaut kas birokrātijā, un tā birokrātija druski jāpātago, lai tā sāk naskāk kustēties. Gaidu. Bet es gribētu tikai teikt, ka tas, ko es minēju, nevis tas, ka birokrāti vienkārši nedara, ja, tāpēc, ka viņiem liekas, ka varbūt nebūs jādara, varbūt viņiem liekas pārāk daudz darba, bet kad viņi sāk darīt bez politiskās, kā saka, virsvadības, tas ir vēl briesmīgāk. Nu jā, un uzskata, ka tas politiķis, tas tā, jā, bet... Viņš te mums atnāca, viņi nāk un iet, bet mēs paliekam. Tad ir līderis, kas sapurina savas ministrijas, es saprotu, jūs sagaidāt paldies man šo, kad jāsaka jums par sarunu, mēs pievienojamies Madarē.